Dieva mīlestība, Jēzus Krista žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Mūsu pārdomām ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 9. Nodaļas, kur tā lasām. Garām iedams viņš ieraudzīja cilvēku, kas bija akls kopš dzimšanas. Mācekļi viņam jautāja, rabi, kurš ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki, kad viņš piedzimis akls? Jēzus atbildēja, nedz šis ir grēkojis, nedz viņa vecāki, bet tas ir tādēļ, lai viņā atklātos Dieva darbi. Kamēr ir diena, mums jādara tā darbi, kas mani sūtīs. Nāk nakts, kad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To pateicis viņš spļāva zemē un no siekalām sataisīja dubļu piku, ar ko iezieda neredzīgā acis un sacīja. Ej, nomazgājies Siloāmas dīķī. Viņš aizgāja un nomazgājās un atnāca redzīgs. Tad kaimiņi un tie, kas viņa bija redzējuši agrāk ubagojam, sacīja, vai šis nav tas, kurš sēž un ubago? Citi sacīja, tas ir viņš. Citi, nē, bet viņš tam līdzīgs. Bet viņš pats sacīja, es tas esmu. Tad tie viņam jautāja, kā tad tavas acis atvērās? Viņš atbildēja, cilvēks vārdā Jēzus sataisīja dubļu piku. Uzieda man uz acīm un sacīja, ej uz Siloām un nomazgājies. Es aizgāju, nomazgājos un tagad varu redzēt. Tie viņam jautāja, kur viņš ir. Viņš teica, es nezinu. Debes Tēvs, mēs Tevi piesaucam par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs dzirdam visu, ko Tu gribi mums pateikt. Tavs vārds bija un notiek kā mūžīgā patiesība mūsos. Dubļu pika. Vai ar to var dziedināt? Un kas ir tik dziedinoši dubļos? Mēs taču zinām, no kā sastāv dubļi. Viens no elementiem, bez kura dubļi nebūtu dubļi, ir zeme. Un zeme mums cilvēkiem patiesībā ir tik tuva. Tā ir tik tuva, ka to varam sajust. Dievs, kā mēs to lasām radīšanas stāstā, radīja cilvēku. No zemes pīšļiem. Varbūt tieši tāpēc mums cilvēkiem viss zemiskais ir tik tuvs un saprotams. Bet kas tad ir pār to? Pasaules vēji cilvēku svaidi šurp un turp, paceļ to augšā. Pirms tie spēja pateikt, es, tie jau ir nokrituši zemē, sajaukušies ar pārējiem zemes pīšļiem. Arī akmeņi cilvēkam ir ļoti tuvi. Uz tiem ir rakstīta bauslība. Nevelti ir teiciens, kā akmenī iecirsts. Dzīves nasta ir kā smags akmens uz pleciem, kā arī akmeņi visā savā krāšņumā rotā cilvēku kapus. Redziet, akmeņi gulstas uz zemes pīšļiem. Akmeņi nospiež pīšļus, jo akmeņi ir pārāk cieti un smagi, lai tos nestu. Bet dīvaini ir tas, ka pietiekami, lai tos mestu. Tā arī farizeji un rakstu mācītāji sagaidīja Jēzu Kristu, ilgi gaidīto Mesiju, ar akmeņiem rokās, kas ir pārāk smagi, lai nestu, bet pietiekami, lai mestu. Kā to lasām Jāņa evaņģēlija 8. Nodaļas beigās, kas ievada nu pat kā lasīto 9. Nodaļas stāstu. Tad viņi pacēla akmeņus, lai mestu tos uz viņu. Bet Jēzus paslēpās un izgāja no tempļa ārā. Kas tad izraisīja tādu attieksmi
tā laika reliģijas pārstāvjos. Jēzus viņam teica, patiesi, patiesi, es jums saku, es esmu pirms vēl Ābrahams tapa. Kristus apliecina, viņš ir kas vairāk kā pravietis, viņš ir kas vairāk kā pīšļi, viņš ir, kā grieču tekstā rakstīts, ego, I me, jeb, es esmu Dievs cilvēka miesā, Jēzus Kristus. Dievu nespēja apturēt neviens akmens. Viņš piepilda gan bauslību, viņa dzīves nestās nastas, nespēja nospiest viņa pazemību un lēnprātību, kā arī kapa akmens nespēja apturēt viņa gājienu pretīm augšām celšanai un dzīvībai. Dievs nedzīvo cilvēku radītās kastēs, priekšstatos un atbildēs, kā arī Dieva žēlistība un viņa darbi ir lielāki par to, ko mēs redzam. To arī apliecina notikums ar aklo vīru, kur Jēzus saņēma jautājumu no mācekļiem, Rabi, kurš ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki, kad viņš piedzimis akls? Uz ko Jēzus atbild, nedz šis ir grēkojis, nedz viņa vecāki, bet tas ir tādēļ, lai viņā atklātos Dieva darbi. Patiesībā šis jautājums parāda to, cik akls ir nevis neredzīgais cilvēks, kurš tāds jau kopš dzimšanas, bet cik nespējīgi redzēt ir viņa mācekļi, un ne tikai viņi. Nevis fiziskais aklums ir tas, kas tik ļoti aptumšojas cilvēku spēju redzēt, bet garīgais aklums. Dievs caur evaņģēlija notikumiem parāda mums, darot redzīgus aklos, dzirdīgus kurlos, taisnotus tizlos, dzīvus nāvei nolemtos. Kāds ir mūsu cilvēces garīgais stāvoklis, iepratīm Dievam un viņa vārdam. Lai mazliet vairāk ilustrētu šo stāvokli, kāda sieviete savu māti, kura aiz vecuma bija kļuvusi akla, vienīgais, kā varējusi iepriecināt, ir vedot viņu nedēļas nogalēs uz dievnam. Cik jauki un mīļi! Veselam pusgadam bija jāpaiet, lai meita atskārstu, cik akla es biju un domāju, ka tāda ir mana māte. Man likās, ka es viņu vedu un daru kaut ko cēlu, bet izrādījās, ka Dievs caur manu māti veda mani tuvāk sev. Pienāca laiks, kad meita vairs neveda savu māti uz dievnam, jo viņas tur devās abas. Un tomēr atgriežoties pie teksta pārdomām, jūs vaicāsiet, kādēļ dubļu pika ir jāliek uz aklā acīm, mēs taču zinām, ka Kristus var dziedināt, uzliekot rokas vai vienkārši sakot vārdu, un vēl turklāt, tik necilā veidā ar siekalām, sajaucot zemes pīšļus. Jēzus Kristus atkal un atkal apliecina to, kas ir viņa identitāte, un kura darbus viņš dara. Nemūžam nav dzirdēts, ka kāds būtu atdarījis acis tādam, kas aklis kopš dzimšanas. Ja viņš nebūtu no Dieva, viņš neko nevarētu darīt. Šis notikums vistiešākajā veidā norāda uz radīšanas stāstu, apliecinot to, ka Jēzus ir iemiesojies dzīvā Dieva vārds. No māla veidots es, tavu roku izmīcīts, tava žēlastības aplaistīts, tavas uguns izkarsēts. Tie ir slavēšanas vārdi no kādas dziesmas. Jāņa evaņģēlijā sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīva ūdens straumes. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja. Dievs simboliski sajauc zemes pīšļus ar savām siekalām. Kaut kas, kas nav nekas vairāk kā tikai zemes pīšļi, tiek sajaukti ar to, kas nāk no Dieva un kļūst par kaut ko vērtīgu.
Citiem vārdiem sakot, elements kļūst par sakramentu. Zemes pīšļi kļūst par vērtīgu dubļu piku Dieva rokās. Dievs ir dāvājis arī baznīcai neizmērojams žēlstības dāvans, jo īpaši svēto vakarēdienu, ko svinam arī dievkalpojumā, kurā elementi, maize un vīns kļūst par sakramentu, Kristus miesu un asinību. Ne tas, ka maize un vīns būtu kaut kas īpašs, bet to paveic pats Dieva vārds, kas ir klātesošs tajos. Tas saka, tas ir mans upuris, kas par jums to pienests, lai mūs darītu par kaut ko vairāk, nekā tikai par pasaules pīšļiem. Tas ir tas vārds, kas saka, es tevi mīlu un atdodu sevi par tevi, lai šis gars, šī mīlestība iemājotu mūsos un darītu dzīvus. Mūsu bēdu nelaimi, mūsu apjukuma un tukšuma nepiepildītajos mērķos varam atrast cēloni tieši atšķirtībā no Dieva mīlestības. Ja lūkojamies visapkārt pasaulē, mēs redzam šo vēlmi būt kaut kam vairāk, šo tieksmi pēc piepildītas dzīves. Dieva klātbūtne mūsos izgaismo mūsu sirdis. Tā pamodina mūs, ļauj aklajiem redzēt, kurlajiem dzirdēt, tizlajiem staigāt, mirušajiem celties augšām. Tā pārvērš mūsu elementāro dzīvi par sakramentu, par kaut ko īpašu. Ir tūkstošiem brāļu un māsu Jēzu Kristu, kas nolikuši savu dzīvi kā upuri Dievu priekšā, lai ļautu Dieva mīlestībai un Dieva darbiem caur viņiem plūst. Tie ir kā necila dubļu pika, bet Dieva rokās tie ir kas īpašs, caur kuriem var ienākt pasaulē Dieva gaisma, un tādi esam arī mēs, ja vien paliekam viņa žēlistībā un ļaujam viņa vārdam darboties mūsu dzīvēs. Āmen.